Sveicināti Delfi TV un RTV skatītāji. Jūs ekrānos raidījums Spriedra Delfi un studijā esmu es, Alīna Lastovska. Veidojot šo valdību bija diskusijas par vairākiem jaunajiem amatiem, bet taču pagaidām izveidots tikai viens šāds postenis klimata un enerģētikas ministrs. Un šodien raidījumā iztaujāsim šīs jaunās ministrijas vadību, proti ministru Raimondu Čudaru no Jaunās vienotības. Sveicināti! Labdien, paldies par uzaicinājumu. Jā, un kopā ar mani ministru iztaujās mans kolēģis, Delfi žurnālists Raivis Spalens. Sveiks. Sveiki. Es domāju, ka sāksim ar tādiem organizatoriskiem darba jautājumiem, nu, kas mums palīdzēs saprast, vai jūs esat sācis jau darbu, nu tā ar pilnu jaudu ministri jau sākusi strādāt, vai tomēr vēl ir jārisina, nu, tie ministrijas izveidas, teiksim, tā darbi, lai varētu, nu, sākt darbotos. Mēs, protams, esam zināmā pārejas posmā, jo atbilstoši ministra kabineta rīkojumam faktiski pavisam pilnvērtīgi ministrija sāk strādāt kā atsevišķa institūcija, sākot ar 2023. Gada budžeta apstiprināšanu, kas paredzēts apmēram pēc diviem mēnešiem. Šobrīd gan ir pavisam skaidri noteikts, ka ministrijas pakļautībā ir vairāki departamenti, kuri atbild par enerģētikas politiku ekonomikas ministrijā un par klimata pārmaiņu politiku varam ministrijā. Līdz ar to pati struktūra un darbinieki strādā kopā. Mēs strādājam pie tām problēmām, kas šobrīd ir aktuālas, un nu, mums ir viss nepieciešamais, lai tās risinātu. Viss nepieciešamais, attiecīgi arī jūsu birojs ir pilnībā nokomplektēts. Nē, līdz galam tas nav nokomplektēts. Manā birojā ir speciālisti, kas ir piesaistīti tieši enerģētikas jomas padomas sniegšanā. Tā ir Ina Bērziņa Veita, kas ir praktiķis enerģētikas jautājumu risināšanā saistīts tieši ar centralizēto siltuma apgādi un klimata jomā. Padomus sniedz un atbalstu Rīgas Tehniskās universitātes profesoru Dagni Blumbergs kundze. Mums ir arī biroja vadītājs, un mēs šobrīd esam tādā sastāvā, kas sāk darbu. Un parlamentārais sekretārs jums būs arī tad, kad būs budžets un pilnās? Faktiski es esmu uzrunājis parlamentāro sekretāru kandidātu Kārli Šadurska kungu, kurš būtībā ir apsvēris šo iespēju un piekritis šiem izaicinājumam, bet tas notiks mazliet vēlāk. Es sagaidu, jums būs arī tas ministra biedrs, kāds no koalīcijas partneriem? Nē, šobrīd mēs šāds jautājums nav jebkurā gadījumā apspriests, tā es teiktu. Un tad par ministriju bija tad izskanējis 48,5 amata vietas, tāds aptuveni tad būs ap 50 darbinieku jaunajā veidojumā. Jā, tas ir, teiksim tā, mēs šajā gadījumā būsim mazākā ministrija, tā ir taisnība, un protams, ka šīs jomas proti saistīts ar to, ka mēs pāraugam politiku, kas saistīts ar vairākām nozarēm. Tas skar, protams, transportu, zemkopību, lauksaimniecību, un te, protams, ir svarīgi, cik spējīgi mēs esam piedāvāt politiskos risinājumus, kas ir atbilstoši konkrētās vienas vai otras jomas nozarei, un tas ir mūsu galvenais uzdevums gan enerģētikā, gan klimatā. Bet runājot par ēkas, jūs pats fiziski atrodaties vidas aizsardzības reģionālās attīstības ministrijā. Vienā no ēkām. Jums tas, jā, tas no birojas atrodas. Tad es tā saprotu, ka vēl pagaidām jūs ar kaut kādu savu permanento ministrijas atrašanās vietu neesat necik tālu tikuši. Tad, jā, tas ir viens no biežāk uzdotajiem jautājumiem šajā laikā par to, kur fiziski atrodas ministrija. Vispirms, jau izveidojot ministriju, tika definēts, ka liels daļa no atbalsta funkcijām, kā piemēram juridiskā, saimnieciskā funkcija, tiek nodrošināta jau ar esošo ministriju resursiem. Šeit tas ir pavisam normāli valsts pārvaldē, ka ministrija, kuras galvenais uzdevums ir tiešām nodarboties ar politiku, teiksim tā, daļu, kas saistītas ar atbalsta funkcijām, veic cita jau esoša struktūra, tādā veidā, zināmā mērā, efektivizējot darbu. Un kolēģi no varam to arī dara, to ir šobrīd arī nodrošinot telpas un cita veida atbalstu. Nu, es domāju, ka tas arī turpināsies, un tādā veidā mēs šo valsts pārvaldes situāciju padarām daudz fleksibilāku, teiksim tā. Bija lielas diskusijas par to, vai veidot jaunu ministriju. Nu, jāatzīst, ka ja mēs skatītos gadus 15 atpakaļ, tad mēs varētu noteikti uzrakstīt vēsturi, kā ir veidojušās šīs ministrijas. Jā. Svarīgākais, manuprāt, ir tas, ka valdībai un arī Saeimai ir iespēja, veidojot vienu vai otru
ministriju vai struktūru, nodefinēt tās aktualitātes, kas šobrīd ir darba kārtībā un kas ir ļoti būtiskas, protams, skatoties uz kopējo izmaksu un efektivitātes jautājumu. Kuvēs izmaksas un efektivitāte, bet, nu, cik es saprotu, pie jūsu budžeta vēl tiek strādāts, jums vēl nav skaidrs tas jaunās ministrijas, nu, teiksim, programmu budžeta aptveri, jo tas vēl tiks skaidrots pieņemot budžetu. Tātad, te ir pavisam konkrētas lietas. Ministra kabineta rīkojums parāda, ka mēs reorganizējam ekonomikas ministriju un varam ministriju, un tā rezultātā tiek izveidota klimata un enerģētikas ministrija. Tas, protams, ir šie budžeta ietvari, ir saistīti ar jau esošām ministrijām. Tas, kas attiec uz jūsu minētajām programmām, tad ir pavisam skaidri nodefinēti uzdevumi. Ja mēs runājam par Eiropas fondu vai par to pašu EKI, tas ir emisijas kvotu tirzniecības fondu, kuru programmas administrēšana ir jau šobrīd ministrijas uzdevumā, un mums ir jānodrošina šo programmu attīstību un administrēšanu. Tas ir pavisam konkrēti šobrīd definēts un skaidrs. Definēts un skaidrs, bet nu, jaunas mēs zinām, ka ir katram ministram tiesības nākt ar jaunām iniciatīvām un pieprasījumiem pēc papildu budžeta, jūs arī to darīsiet. Šeit mēs runājam programmu gadījumā, mēs runājam par īpašiem finanšu instrumentiem, kas jau ir iezīmēti un eksistē budžetos. Mēs šeit ir runa var būt par kopējo ministrijas kapacitāti, bet šeit mēs neesam vienīgie. Jo šobrīd ir arī budžeta ietvaros diskusija par atalgojuma palielinājumu kopumā valsts pārvaldē strādājošiem un to konkurētspēju, proti ministrija konkurētspēju piesaistīt šādu veidu darbinieku, augsti kvalificēts vienā vai otrā nozarē. Tas, protams, ir kopējs jautājums, teiksim tā. Bet vai jūs varat nosaukt, cik liels būs jaunās ministrijas budžets pamatfunkciju nodrošināšanai bez prioritāriem pasākumiem? Tieši šobrīd notiek darbs pie budžeta, kurā, kā es minēju, tiek gan ekonomikas ministrijas, gan varam ministrijas ietvarā šie finansējumi dalīti, nodefinējot arī šo pamatbudžetu jaunai ministrijai. Es precīzi jums nevarēšu to atbildēt. Tas, protams, būs pilnībā redzams pie budžeta projekta. Mm. Un tad tie prioritārie pasākumi arī, tad tie ticamākais būs tie, kas jau bija varamam vai ekonomikas ministrijai attiecīgajās. Jā, nu tad mums ir klimata un enerģētikas politika, un mums ir arī tās atbalsta programmas, kuras nu, ir būtiskas, piemēram, mums ir mikroģenerācijas programma tiem pašiem saules paneļiem uz apdzīvoto māju jumtiem. Un tas ir mūsu tiešās kompetences jautājums, ko mēs pārņemam un turpmāk arī administrējam. Un daudz virkni citu programmu, centralizētā siltumapgāde, apmēram kopumā mēs runājam par 8 programmām, kuras ir tieši mūsu pārsniegums. Nu, respektīvi, esošas programmas, nevis, ja, nu, respektīvi, jūs necentīsieties piekļūt tiem 200 miljoniem, 215 miljoniem, kas ir fiskālā stāle, nu, tie brīvi pieejamie papildus ar kaut kādiem jauniem projektiem. Tas mūsu priekšlikums, kas šobrīd ir apspriešanā, ir saistīts tieši ar kapacitātes uzlabošanu, bet nav, nu, protams, tā, teiksim tā, atkal atgriežoties, mūsu redzējums un pieprasījumi nav līdzvērtīgi tik finansu ietilpīgām nozerēm kā izglītība un medicīnas vai veselības joma, kur, protams, mēs runājam par milzīgām summām, kas saistīs tieši ar atalgojumu sadaļu. Mēs noteikti tiksim vēl tik tālu, bet... Tad, nu, tad, jā, par to mēs vēl parunāsim, bet vēl viens jautājums. Visiem jaunajiem ministriem vajag arī, nu, visiem ministru kabinetam vajag pielaidu valsts noslēpumam. Bija ziņa iepriekšējā nedēļā, ka jums vēl nav, nekas nav mainījies, nav vēl atbildi. Skaidu atbildi, es ceru, ka tā tuvākā dienās tas arī vai notiks atbilstoši tai procedūrai kāda ir. Bet kopumā runājot par valdības darbu, nu, jūs ļoti ilgi strādājat pašvaldībā, tad kā ir būt valdībā? Patīk, nepatīk, labāk nekā pašvaldībā, tāds, kā jūs to iztālojaties, to darbu valdībā? Nu, ja par darbu pašvaldībā man, protams, ir pavisam konkrēts priekšstats, tad šeit mēs esam ceļa sākumā, ir daudz izaicinājumi, kurus tik tiešām ir jāņem vērā, bet, nu, darbs ir, un tas ir jādara, un es to ceru izdarīt ar vislabāko sirdsapziņu.
Bet es saprotu, jūsu padomniece Ina Bērziņa veita, viņa arī bija no Salaspils siltumtīkliem strādāja, tad sadarbība bija jau veidojusies tur. Jā, turklāt šajā gadījumā Bērziņas veidas kundze ir arī centralizētās siltumapgādes asociācijas vadītāja, vai bija vadītāja jebkurā gadījumā. Un te ir svarīgs arī tāds kopējs redzējums uz nozari, varbūt ne tik daudz uz konkrēto pašvaldības uzņēmumu. Tāpat laikā ir jāatzīst, ka Salaspilī manā iepriekšējā darbā mēs esam tieši attiecībā uz atjaunojumu energoresursu integrāciju kopējā centralizētā siltumapgādē esam panākuši daudz. Un tas, protams, arī palīdz šajā brīdī. Mm-hmm. Vēl par sadarbību ar partneriem. Nu, protams, pašvaldībā ir jāsadarbojas ar dažādu arī politisko spēku pārstāvjiem, bet šeit valdībā koalīcijas sanāksmēs, kā jums liekas, nu, ņemot vērā diezgan garas tādas smagnējas valdības sarunas, pēc valdības izveidas tā sadarbība, jūsuprāt, ir laba? Nu, mēs runājam par koalīcijas valdību, un tas ir tikai normāli, ka tas tā notiek. Valdības deklarācija tika... Es nevarētu teikt, ka tā tapa ilgā laika periodā. Mēs zinām, ka atsevišķās valstīs Eiropas Savienībā mums ir daudz ilgākas deklarācijas veidošanas sarunas, kuras ievelkās, bet manuprāt ir labi tas, ka šajās sarunās var uzlikt punktus uz i, lai pēc tam var būt šīs diskusijas neturpinātos vēlāk. Tā, no darbība to mēs nezinām, ir budžets, rīcības plāns, kur... No tā nevar izvairīties, un tas ir tikai normāli koalīcijas ietvarā. Mēs esam uzsākuši darbu, ir valdības deklarācija ir uzrakstīta, ir runa šobrīd par valdības rīcības plānu, kas jau detalizētā veidā vienā vai otrā nozarē nosprauž pavisam konkrētus jau... darbus, kas ir veicami deklarācijas realizācijai. Mēs esam koalīcijas valdība. Ar progresīvajiem būtu labāk bijusi valdībā? Būtu citādāk. Uz tādu provokatīvu jautājumu jūs negribat atbildēt pagaidām? Tāpēc, ka nu, šajā brīdī nu, var tikai spekulēt par to, kā būtu, ja būtu, bet jā, mēs esam koalīcija tāda, kā tā ir. Šajā sadaļā vēl kaut ko gribu piebilst vai ejam pie enerģētikas? Ejam pie enerģētikas. Tad klimata un enerģētikas ministrija jau nosaukumā faktiski viss ir pateikts ministrijas funkcijas izstrādāt klimata un enerģētikas politiku, kā arī organizēt šo politiku īstenošanu. Nu, kas ir tas galvenais uzdevums, ko jūs sev esat definējis uzņemoties šo jauno amatu? Ja mēs runājam par tādiem pavisam konkrētiem kvantitatīviem vai kvalitatīviem mērķiem, tad viens ir pavisam konkrēts, tas saistīts ar atjaunojumās elektroenerģijas ražošanas jaudu pieaugumu jau tuvāko gadu laikā. Tas ir jautājums par mūsu kopējo elektroenerģijas apjomu, ko Latvijā saražo. Un mums šis saldo ir negatīvs, ir tikai atsevišķi gadi, ka tieši ņemot vērā tieši Daugavas ūdens pieplūduma daudzumu, mēs varam lepoties ar to, ka ražotā elektroenerģija Latvijā ir apmēram tik pat, cik mēs tērējam. Mums ir liels potenciāls atjaunojumā energoresursu izmantošanā, un mums jāizdara viss iespējamais, lai šis potenciāls tiešām īstenotos pavisam konkrētās jaudos, konkrētos parkos un arī fotovoltāžu vai saules enerģijas izmantošanā. Jautājums, ko tas mums dos, tas tomēr mums dos daudz labāku situāciju arī attiecībā uz cenu veidošanos. Nu, proti, tur jau tas pats ekonomikas likums ir spēkā. Ja mums piedāvājums ir mazāks nekā pieprasījums, tad arī veidojas situācija tādā kopumā, ka elektroenerģijas cenā tajā pašā Nord Poolā mēs esam vienā no stūriem kopā ar Lietuvu, daļai ar Igauniju, ka tā cena vidēji gadu griezumā, tagad es runāju, tomēr ir būtiski augsta, un palielinot šīs jaudas tieši vēja parku situācijā, mēs varam šo spiedienu mazināt un arī būtiski ietekmēt kopējo tādu cenu stabilitāti un pieejamību. Tas, manuprāt, visam konkrēts jautājums, un tad ir jautājums par šiem šķēršiem, kas šobrīd ir, lai šo apjomu palielinātu,
tieši vēja enerģijas ģenerācijas ierīkošanai un saules ģenerācijas ierīkošanai. Tas ir jautājums, protams, par normatīviem. Un, jā, būtisks ir par pašvaldību arī vēlme, lai vēja parki pie viņiem tiktu attīstīt. Jā, tad šobrīd tik tiešām vēja parka asociācija vai vēja asociācija ir arī man vērs uz uzmanību uz atsevišķām situācijām, ka viņi saskarās ar, teiksim tā, ar nepretīm nākšanu viena vai otra vēja parka izveidē vai tā pieslēguma izveidē vienas vai otras pašvaldības teritorijā. Manuprāt, ka ja mēs pirms gada vai diviem vēl varējām kaut kādā veidā saprast šo situāciju, tad šobrīd tomēr pie tik liela spiediena enerģijas tirgu mums visiem ir jāsaprot, ka tā ir mūsu izeja, mums cits izejas nav. Ņemot vēl vērā, ka fosīlā enerģētika iet pagātnē. Un kā šīs pašvaldības, kuras nav pārāk atvērtas šiem jautājumiem, nu kā, mums bija diskusija par to, kā stimulēt ar dažādu veidu atbalstu. Jūs redzat, vēl kaut kas būtu darams no tāda atbalsta viedokļa vai drīzāk jau varam diskutēt par sodīšanu? Mums ir šobrīd darba kārtībā tie saucamie komforta maksājumi pašvaldībām, bet tie gan attiec uz lielākas jaudas vēja parkiem, kur konkrētā kopiena redzētu pavisam konkrētu finansiālu ieguldījumu no viena vai otra vēja parka, kurš varētu tikt novirzīts vietējās kopienas interesēs. Tas it kā ir tas finansiālais mehānisms, kas ļautu. Bet manuprāt, ka mēs tomēr esam brīdī, kad pilnībā mainās mūsu domāšanas veids, un jautājums ir par izpratni. Mums ir jāsaprot, ka mums nav citas alternatīvas, kā atjaunojami energoresursi. Un to mums, man liekas, ka tas ir arī jautājums par katra apziņu, jo gāze ir fosīlais energoresurs, un tas mazinās, nestoties to, ka šobrīd mēs runājam par gāzi kā par ļoti svarīgu stratēģisku resursu. Bet, ja mēs skatāmies perspektīvā, kas, piemēram, sniedzās pāri 10 gadiem, tad mēs runājam tomēr par būtisku samazinājumu šajā daļā. Vai jūs izskatāt arī iespēju par tām mazajām kodola stacijām, kas jau iepriekš ir izskanējis kā, arī kā alternatīvas risinājums? Jā, valdība ir savā deklarācijā nodefinējusi, ka šāda veida iespēja tiek izskatīta un analizēta. Tā gan ir atkarīga no šīs jomas attīstības, tā patreiz notiek diezgan strauji, paredzēt šīs jomas attīstību līdz galam nav iespējams, jo tie nākamās paudzes atomelektroenerģijas kodolreaktori tātad vēl ir tikai izstrādes procesā un jautājums, ar ko tas beigsies, tad pat laikā mums ir jāapzinās, ka tur ir iespējams izrāviens. Bet te ir jāatzīst, kad mēs nedrīkstam skatīt Latviju kā vienu pašu, mums ir Baltijas kopējais, ne tikai Baltijas, bet Baltija veido, zinām, kopēju enerģētisku tirgu un tīklu, un tad ir jautājums par vienas vai otras jaudas integrāciju vienā vai otrā vietā. Tādēļ faktiski valdības uzdevums ir analizēt šo situāciju un pieņemt nepieciešamo lēmumu, ja tiešām tas ir pamatoti un Tas var būt vēlreiz ne Latvijas kontekstā, bet visu Baltijas kontekstā. Mēs zinām, ka šobrīd Igaunijā ir iestrādes, arī pētniecības stadijā par kodolreaktoru izveidi. Un tāpat mēs zinām, ka Lietuvā ir vieta, kura ir definēta kā kodolreakcijas vieta, kas ir ļoti būtiski, jo ir virkne ļoti ilglaicīgu procedūru, lai vispār kaut kur kādā konkrētā vietā varētu nodarboties ar kodolsintēzi. Līdz ar to tas ir tāds kopējs mūsu stāsts, vai šī jauda tādā mūsu kopējā tīklā ir iespējama ar visiem, bet ņemot vērā vēl neskaidro attīstību. Un tad arī ilgtermiņa jautājums, jo jā, tik ātri mēs līdz... Mēs runājam vismaz par 15 gadu ceļu, lai mēs nonāktu līdz reālam reaktoram. Tā ir realitāte, mēs nerunājam šeit par īslaicīgām investīcijām, tad mēs atgriežamies pie vēja parku situācijas. Šo jaudu pieaugums ir iespējams daudz īsākā laikā. Ja, protams, mēs spējam
tātad šos birokrātiskos šķēršļus atslogot un veikt virkni citu pasākumu, lai tik tiešām šī attīstība, šis potenciāls tiktu izmantots. Iepriekšējā nedēļā pie mums studijā bija Mārtiņš Kazāks, Latvijas Bankas vadītājs. Mēs diskutējam arī par enerģētiku un cenām, un es gribētu parādīt vienu viņa citātu. Līdz ar to mums, kā ekonomikai, kā sabiedrībai, ir jābūt spējīgiem un gataviem dzīvot šajā dārgākas enerģijas periodā. Tas nozīmē viss energoefektivitātes lietas, energodrošība un tā tālāk. Mums, manuprāt, ir naivi domāt par energo neatkarību. Ja? Nav tā, ka mēs Latvijā visu enerģiju, kas mums ir nepieciešama, saražosim uz vietas vienmēr un pa lētu cenu. Ja? Mēs esam daļa no Eiropas enerģētikas tirgus, līdz ar to jāskatās arī Eiropas kontekstā, bet mums noteikti ir jādomā par enerģētikas drošību, par enerģētikas izmaksu pusi, cik tā ir dārga, cik mēs esam efektīvi. Un tas viss ir mūsu mājasdarbs, kas ir jāizdara tagad. Un tad tur ir divas tēzes, par kurām es gribētu parunāt, tad energo drošība, nevis energo neatkarība. Jūs piekristat šai domai? Te mazliet ir jautājums par terminiem, ko mēs lietojam. Es minēju, tas bieži vien tas jautājums par to elektrību kā par kastēs glabājumu mantu, ko mēs kaut kad varam paņemt un izņemt un sākt lietot. Protams, ka mums ir kopējs tīkls, un tur ir vēl, protams, vēl jautājumi ar kopējo tīklu ar Krieviju, kurš vēl aizvien ir, bet tomēr mēs veidojam kopēju tīklu ar Eiropu, ar Eiropas Savienību, un, protams, ir jautājums par šīs preces pieejamību mūsu lietotājiem, kas ir pats galvenais lietotājiem, mājsaimniecībām, protams, industrijai, pieejamība par pavisam adekvātu cenu, tirgus cenu, kura ļauj būt konkurēt spējīgiem, piemēram, industrijas nozarēs. Vēlreiz, ja mums šeit pie mums uz vietas ražo elektroenerģiju, kas ir šobrīd mazāka nekā mūsu gada patēriņš, tad tas atstāj iespaidu kopumā uz mūsu cenu situāciju. Ja savukārt mēs kļūstam par eksportētāju valsti, un ir pilnīgi skaidrs, ka visa elektroenerģija tiek nodota tīklā, kas ir Nord Pool sastāvdaļa. Tā nav kaste, ko mēs ņemam ārā no skapja vai no tur, kurienes. Bet tas, ka mūsu jaudas pieaugums ļautu šīs cenas ietekmēt pozitīvi, tas šobrīd ir acīm redzami, tas atbilst arī mūsu kopējai politikai. Nu, tas ir viens arī no valdības galvenajiem uzdevumiem. Bet tas, ko minēja arī Kazāka kungs, ka tas viss ir mājasdarbs, kas ir jāizdara tagad, runājot par energo drošību, jūs redzat, ka mēs esam iekavējuši to darbu, mājasdarbu veikšanu? Tātad, ja mēs runājam par visam konkrētu drošības aspektu, tas ir jautājums par zināmu Brel tīklu, Krievijas un Baltkrievijas saslēgšanās tīklu, kurš ir būtisks drošības faktors, tad šeit ir risinājumi un tie tuvākā laikā arī tiks sveikti. Ja mēs skatāmies kopumā, tad jā, es varu piekrist tēzei, ka enerģija kļūst par pastāvīgi dārgu preci, es tam piekrītu, un tas būtiski atstās iespaidu uz mūsu paradumiem. Tas ir atstājis iespaidu uz mūsu paradumiem jau šobrīd. Katrā mūsu ģimenē mājsaimniecībā mēs ļoti labi zinām, kas notiek, ja, piemēram, gāzi maksā tik tādu cenu, kā tā maksāja, piemēram, pagājušā gada augustā vai visu pagājušā gada otro pusi. Un šobrīd ir situācija, kad samazinājums gāzes apjomā ir aptuveni 30%. Un tas ir panākts faktiski, ja mēs salīdzinām novembri, 2021. gada, 2022. gada novembri. Un tas ir panākts tikai būtībā ar to, ka mēs attiecamies pret šo resursu kā pret ļoti dārgu. Teiksim tā, tas ir devis grūdienu energoefektivitātes paradigmas maiņai. Pilnīgi skaidrs, ka mēs katrs jau veicam zināmas darbas mājsaimniecībās, lai mēs maksātu mazāk. Mēs par to domājam. Un šeit varbūt ir tāda ķecerīga doma, ka šī dārgā cena ir zināmā mērā izdarījis to, ko mēs bieži vien nevarējām izdarīt 10 gadu garumā ar dažādu veidu politikām, klimata neutralitātes jomā. Grūdienas, kā jūs teicāt, ir noticis, un tagad mēs tā raiti virzīsimies uz priekšu, jūs laikam cerat.
es uz to ceru vienīgi tas, kas varbūt ir tas šajā gadījumā sliktākais, vai kas ir, kura ir problēmas, tas ir jautājums, vai šīs pārējais perioda cena, šī nauda, ko šis pārējais periods prasa, vai mēs varam izturēt. Šobrīd valdība ir apmēram 800 miljonus atvēlējusi atbalstu pasākumiem tieši, kas saistīti ar augstām elektroenerģijas cenām. Un ir jautājums par to mūsu spēju šāda veida atbalsta politiku turpināt tīri no finansiālā viedokļa. Un tas ir būtiski tādēļ tas, ka, piemēram, sašķinātās gāzes tirgus zināmā mērā sakārtojas, un mēs redzam pozitīvas tendences, un ka pasauli pielāgojas šim te dārgo energoresursu cenu periodam, un tirgus uz to tomēr ir spējīgs atbildēt, tas būs svarīgi. Mums ir cerība, ka tas tā notiek, jo pēdējās ziņas ir pozitīvas, bet mums stāv priekšā nākamā sezona, mums stāv priekšā sezona, starp sezona, kurā tiek pildītas šīs gāzes krātuves Eiropā, Vācijā, ņemot vērā industrijas patēriņus, un arī pie mums tā skaitā. Un mums būtu svarīgi, lai šis tirgus spēj šo cenu padarīt adekvātu. Padarīt cenu adekvātu, par cenu un atbalstu mēs vēl parunāsim, bet jūs pieminējat sašķidrināto dabas gāzi, parunāsim tad par skulti un kas mēs zinām, veidot valdību, bija dažādas diskusijas apvienotajam sarakstam, ir vienas domas deklarācijā, ir tā nu, diezgan vispārīgi uzrakstīts, respektīvi izveidojas sašķidrināts dabas gāzes terminālu skultē, izvērtēsim perspektīvu no ekonomiskajiem un drošības aspektiem. Nu, mēs diskutējam arī pie mums, pie kolēģa studijā bija Edgars Rinkēvičs. Nu, viņš teica, ka valdības dienas kārtībā lēmums par termināļa būvniecību nonāks pēc tam, kad nu, jūsu vadītā ministrija būs veikusi situācijas analīzi un iesniegusi biznesa un pārējos apsvērumus. Kā jums šķiet, kad būs skaidrība šajā jautājumā? Šobrīd tātad sabiedrība, kurā šo iniciatīvu par skultes terminālu izveidi uzsākusi, ir ietekme uz vidi novērtējuma procedūrā, tā vēl notiek. Lielā mērā, ja šī ietekme uz vidi noslēdzas, tad valdībai ir iespēja nodefinēt to saucamo licences laukumu jūrā, kur šī būvniecība būtu iespējama. Jā, mēs šobrīd gaidām zināmu priekšlikumu turpmākai attīstībai no šī potenciālā investora, lai to izskatītu, un šeit es varu tikai piekrist un arī analizētu finansiāli. Mums šobrīd ir situācija piegādēs, ka mums bija Klaipēdas termināls, un ir vēl aizvien Klaipēdas termināls, kur diezgan grūtu sarunu rezultātā augstākā līmeņa saruna rezultātā, tomēr Latvijai ir nodrošināti 6 teravatstundu piegāde gadā tieši no Klaipēdas, kas ir būtisks faktiski, vai bija krīzes apstākļos būtisks atspaids vispār piegādēm. Šobrīd ir testēšanas režīmā Inko termināls Somijā, kuram ir arī, kuru Somijas situācijā ir savienojums arī ar Igauniju, ar gāzes vadu zem Somijas līča. Līdz ar to šobrīd piegādes ir kā no ziemeļiem, iespējams tā arī no dienvidiem. Tāpat laikā, protams, vēl aizvien nevarētu teikt, ka piegāžu iespēja, sašķidrinātās gāzes iespēja Baltijas reģionā ir ideāls. Šāda termināla izveide pie mums, protams, dotu lielu atspaidu arī no drošības viedokļa, jo es vēlreiz atgādināšu mūsu pamatjaudas vai saucamās balansēšanas jaudas enerģetikā, tas ir TEC 2 gāzes, koģenerācija, un tā ir būtiska nozīme ne tikai uz Latvijas, bet vispār Baltijas enerģētikas tirgu un elektroenerģijas pieejamību. Līdz ar to gāzes nepieciešamība ir. Mājsaimniecība salīdzinot ar šiem gāzes apjomiem ir relatīvi maza procentuāli, jo tās ir pamats lodas tieši, kas saistīts ar elektroenerģijas ražošanu. Un faktiski jā, mums stāv priekšā analīze gan finansiālā, gan ekonomiskā attiecībā uz šāda termināla izveidi. Es šeit varbūt minēšu, ka likumdevējs ir devis valdībai ar likumu uzdevumu līdz 2024. Gada beigām šādu terminālu izveidot.
un valdība un Saima līdz šim ir radījusi priekšnoteikumu šādu terminālu izveidai. Lai tas tiktu veidots, bet jūs tad teiktu, ka nu, šeit ir divas sadaļas laikam. Viens ir apvienotā saraksta pozīcija, un tad jūs droši, ka jums izdosies pārliecināt kolēģis, vai jūs domājat, jūs uztaisīsiet izvērtējumu, teiksiet reku, mums ir ekonomiskie drošības iegumi lūdzu. Tas izvērtējums jau netiek taisīts izvērtējuma dēļ, to arī kāds lasa. Jā. Tas ir tiešām jautājums par turpmāko gāzes tirgus attīstību, un arī jautājums par to, kādi ir mūsu iegumi. No šīs situācijas potenciālie un kādas ir kopējās atmaksāšanās noteikumi. Tie ir svarīgi jautājumi pirms lēmuma pieņemšanas. Tādēļ, jā, tas ir viens no mūsu galvenajiem uzdevumiem turpmāk. Jā, bet tā, skatoties no malas par šo skultas terminālu, rodas iespējas tiešām, ka iepriekšā valdībā bija tāda šī lēmuma virzības dinamika, bet šajā valdībā nedaudz tagad pieklus šis projekts. Es nevaru, vai jūs varētu teikt, ka tiešām 24. Gadā, kurā tad septembrī tiks nodots eksploatācijā šis terminālu? Tas ir mērķis, kuri noteicis likumdevējs un kas no drošības viedokļa ir pavisam saprotami un labi. Mēs skatīsimies, kā attīstās. Vispirms, šobrīd mēs runājam, protams, par privātu investīciju, kā primāru šī termināla attīstību. Tātad šeit vēl ir ceļš, un tiešām tuvākā laikā mēs sapratīsim šos noteikumus šīs investīcijas veikšanai. Bet pastāv arī iespēja, ka šāds terminālis varētu nebūt? Likumdevējs ir devis uzdevumu. Likumdevējs ir devis uzdevumu, jūs vērtēsiet, bet pirms šī izvērtējuma vēlreiz noskaidrosim tā skaidri jūsu pozīciju. Mums vajag to terminālu? Jā, mums terminālu vajag kā tādu drošības faktoru un arī faktoru, kas var iespaidot tiešām šīs sašķinātās gāzes cenu, ņemot vērā piegādes ķēdes, tā tas ir. Bet mums arī ir jārēķinās, ka mēs atrodamies gāzes tirgū, kurā notiek privāto kompāniju darbība, un tās nodrošina faktiski gāzes piegādes dažādos ceļos un dažādos veidos. Šeit, protams, mēs runājam par to, ka mēs neiepērkam vairs Krievijas dabas gāzi, tas ar likumu noteikts, bet gāzes tirgus ir dzīvs un tas eksistē. Proti, šīs piegādes tiešām ir pakļautas brīvā tirgus konkurences apstākļiem, un šīs piegādes var notikt dažādos veidos. Tad izšķirošais, lai tas projekts virzītos uz priekšu, sanāk būs tieši šīs izvērtējums, tieši šī analīze, kas tiks veikta jūsu ministrijas uzraudzībā. Tieši tā. Tad tas būs izšķirošais jautājums. Vēl nedaudz par cenām energoresursiem, nu mēs zinām, tā kā augstākais punkts pēc ekonomistu domām ir pārvarēts tik augstu cenu visticamāk. Nu, ir ļoti daudz neskaidrību, bet varētu nebūt. Kā jums šķiet, ir valdībai jādomā, jūs minējāt atbalstu pasākumu turpināšanu, tas ir viens jāturpina tas, kā tas ir bijis un cik ilgu termiņu, otrs vai vajag papildu par pasākumiem domāt, vai ne? Jā, tas ir jautājums par politikas izstrādi turpmākam atbalstam. Atbalsta periods mums beidzās 23. Gada 1. Maijā. Mēs visi būtu ļoti apmierināti, ja šis atbalsts nebūtu nepieciešams. Proti, ka mēs saskartos ar energoresursu cenām, kas ir pirms krīzes līmenī vai adekvāti tam, un ka pēc būtības mēs nerunātu par īpašo situāciju ar energoresursu cenām. Jā, jautājums par turpmāko ir saistīts tieši ar reālo situāciju vai tendenci, kas tuvākā laikā būs redzama. Atbalsta turpināšanas gadījumā viens no galvenajiem nosacījumiem ir padarīt atbalstu daudz mērķētāku. Proti, par to jau runā gadiem. Jā, bet to mērķētu atbalstu. Es jums atklāšu, par to runā ne tikai Latvijā, par to runā visi. Tur ir izaicinājumi, kas saistīti ar administrēšanu un saistīti ar to, kā mēs spējam nodefinēt tās grupas iedzīvotāju un arī uzņēmumu grupas, kuriem tieši šis atbalsts būtu sniedzams, un ja mēs, piemēram, negribam iesaistīt sociālos dienestus pašvaldības, kuri tik tiešām vismērķētāk veic atbalstu, un tas no administratīvā viedokļa. Nu, tur jautājums arī, vai ir kapacitāte tik ļoti iesaistīt. Zinot to situāciju un to atbalsta apmēru, kāds ir bijis, zinot šo situāciju,
teiksim tā, tā nav izeja. Proti, mēs runājam par zināmiem atbalstiem, kas ir saistīti, piemēram, ar noteiktu kvadratūru dzīvojamai platībai, kas tiek ņemta vērā, bet arī tur ir izaicinājumi. Bet jebkurā gadījumā mēs runājam par daudz mērķētāku sistēmu nekā līdz šim, kā iespējamo attīstības veidu. Nu jā, un nu, varbūt arī nevajadzētu pieļaut to malkas atbalstu 60 eiro bez čekiem. Bet jebkurā gadījumā jūs... Es vienkārši par to malkas atbalstu, es nāku no pašvaldībām, no apmēram visiem pieteikumiem atbalstam, kas tika izstrādāta valdībā, apmēram 75-80% ir 60 eiro atbalsts bez čeka. Un tas mazliet, no, labi, tas finansējuma apjoms varbūt no kopējā nav tik liels, bet tomēr tas liecina, ka šāda veida helikoptera nauda ir, manuprāt, nu, teiksim tā, tas nav īstais veids, kā turpināt atbalstu. Bet jūs domājat, ka arī nākamajā apkuras sezonā, jebkurā gadījumā kaut kādā mērā atbalsts būs nepieciešams iedzīvotājiem, varbūt ne tādā apmērā, kāds ir šajā ziemā, varbūt ne tik plašai audit, nu, tā kā sabiedrības daļai, bet būs nepieciešams turpināt. Jā, nu, redziet, te jau ir jautājums vēl par mājokļa pabalstiem, kurus administrē pašvaldība un kur valdība ir devusi zinām līdzfinansējumu palielinot iespējas šos mājokļu pabalstus saņemt. Tas ir arī viens no instrumentiem, kas tiešām ir absolūti mērķēts, ka tiek izvērtāta konkrēta mājasaimniecība un tiek piešķirts mājokļu pabalsts, kurš tieši arī daļai tiek finansēts ne no pašvaldības, bet arī no valsts budžeta. Mēs redzēsim tendences energoresursu situācijā, mēs nevaram izslēgt to, ka šis pabalsts būs jāturpina, vai atbalsts būs jāturpina. Nu jā. Nē, tad respektīvi tas, ko es saklausīju par to malku, tad katrā ziņā tas nebūs tas atbalsta veids, ko jūs tā kā rekomendēsiet nākamajā nu, es, posmā. Šeit es, protams, nevaru runāt valdības vārdā, bet es varu runāt vienkārši, ka tad vienkāršāk vajadzēja 60 eiro sadalīt visiem. Nekā pašvaldības noslogot ar iesniegumu izskatīšanu, kur pēc būtības ir vispār bez jebkādas pārbaudes iespējas. Nu, tā ir realitāte, un to pateiks jebkurš pagadējais vai bijušais pašvaldības vadītājs. Mūsu laiks virzās uz beigām, par zaļo kursu faktiski nepaspējam parunāt, to noteikti citreiz, bet man neliels jautājums tomēr, kas saistīts ar tādu liederīgu un apdomīgu resursu izmantošanu, māju siltināšana. Izskanēja vienā no raidījumiem arī ideja par to, ka nu, nesiltinātām mājokļiem varētu palielināt nekustamā īpašuma nodokli. Jūs atbalstītu šādu pieeju? Šobrīd tas notiek mazliet savādāk, bet jau notiek. Katrai pašvaldībai ir dotas tiesības faktiski veidot savu nekustamā īpašuma nodokļu politiku caur atlaidēm. Lielākā daļa, kurās ir daudz daudzdzīvokļu mājas, ir veidojušas atlaižu politiku attiecībā siltinātām ēkām. Nu, te gan ir jāsaka vienīgi, ja mēs skatāmies tādu maksājumu griezumu daudzdzīvokļu mājai par dzīvokli nekustamā īpašuma nodokļa, tad tie ir pulku mazāki, ja salīdzinām ar privātmājām. Teiksim tā, tur ir divas jautājumas. Cik efektīvi būs palielināt nekustamā īpašuma nodokļa maksājumu gadā no 25 uz 40, ja, mums ir 3% robeža patreiz likumā, līdz kuram teorētiski varētu celt nekustamā. Protams, ka to var vēl pārskatīt, bet teorētiski likumdevējs varētu iekļaut normu, kad pie noteiktiem apstākļiem paaugstinātais nodoklis var tikt attiecināts, piemēram, pie noteiktas energo neefektīvas ēkas. Jā, vienīgi tas, protams, pirmkārt skar katru mazo mājasaimniecību dzīvokļa, un otrais, cik motivējoši tas būs. Tie ir tie jautājumi, kas man personīgi šķiet, jo, piemēram, tas, kas attiec uz privātu māju daļu, tad šie nodokļi pierīgā ir ļoti būtiski, un dažreiz tie ir tik kritiski, un pašvaldības izmanto iespēju veidot politiku, piemēram, ar centralizēto komunikāciju pieslēgumiem. Jā, es domāju, par nodokļu politiku arī citreiz, saprotu, valdībai arī diskusijas ir priekšā par šo jautājumu, daudz palika vēl jautājumu, ko uzdosim noteikti citā reizē. Paldies jums šodien, paldies jums, ka skatījāties, un uz tikšanos jau drīz. Paldies.